Re, viss ēters ir te! Bailes, dusmas, pārsteigums un riebums. Tās ir dažas no emocijām, kādas galvenā varone, 8-gadīgā Nīna izjūt laikā, kad meklē savu pazudušo draugu, bruņurupuci Le Corbusier. Izrādē tās skatītāji ievelk pārdomu virpulī, parādot to, cik sāpīgi bērns var uztvert draugu zaudējumu. Es to raksturotu kādu tādu poētisku emociju ceļojumu. Tik vienkārši šī meitene galvenā varone Nīna iziet tādu cauri tādām, mūsuprāt, sešām tādām pamata emocijām. Protams, tās nav visas emocijas, bet tādā mākslinieciskā, poētiskā, emocionālā veidā mēs palīdzam visu ģimeni un krustēvs Ingles palīdziņai izdzīvot šīs emocijas. Tieši izrādes tapšanas procesā mēs paši ļoti daudz runājam par to, kā mēs bērnībā esam saskārušies ar kaut kādām nāvītēm. Tur, es nezinu, katrs bērns iziet caur tam, kad nomirst, vai tur kāmīts, vai kaķīts, vai kaut kas. Un tas jau ir svarīgi, kā vecāki par to runā ar bērnu un bieži vien arī. Tāpēc ir tik svarīgi, man liek, šī izrāde tieši par tām emocijām. Izrāde parāda dažādos veidus, kā tikt galā ar emocijām un kā iemācīties ar tām sadzīvot. Cilvēki īstenībā, man liekas, neatkarīgi no vecuma, mēs mēdzam baidīties no negatīvajām emocijām, no bailes vai, teiksim, dusmas, satraukums kaut kāds. Cities vienā teikumā var ir pat svarīgi nodot un informāciju, kā ir, kad tev nāksies saskarties ar šīm emocijām, un tas ir pilnīgi okay. Man ir liels prieks, ja izrāda iedvesmu uz šo te kopīgo izzināšanu bērniem ar vecākiem. Turklāt izrādes veidošana sagādā izaicinājumus. Piemēram, kā spilgtās emocijas attēlot tā, lai starp tām nepazustu pati Nīna. Es strādāju kustībā gan ar aktieriem, gan arī ar Lelli, un tad atrast to līdzsvaru starp, lai nepazūd šis izrādes galvenais tēls Nīna. Un tad attiecīgi ar visu pārējo darbību, fonu un pārējiem tēliem, tad lai mēs varam atrast jā to līdzsvaru. Lai gan iedvesma par stāstu radās no iepriekš izdotā miniseriāla, režisors norāda, ka nav nepieciešams pirms izrādes noskatīties visas no epizodēm. To drīzāk var darīt pēc tās noskatīšanās, tā vēl vairāk iepazīstot savas emocijas. Un Zvejniece, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.